Kobeles vēsturiskais tirgus laukums ir pilsētas centrs, no kura sava tecējuma sāk vairums svarīgāko pilsētas ielu. Tas veidojies kā vietējo iedzīvotāju un iebraukušo viesu satikšanās, tirgošanās, kopā būšanas vieta – pilsētas sirds. Gadsimtu garumā tagadējā Dobeles pilsēta ir veidojusies Bērzes upes kreisajā krastā, iepretim viduslaiku pilsdrupām. Pieaugot iedzīvotāju skaitam, Dobelē veidojās arī ielas. Par senāko ielu tīklojumu priekšstatu var rast ielūkojoties 1838. Gada kartē. Šī karta liecina, ka toreiz Dobelē, kas vēl bija miests, bijušas vien 6 ielas. Spriežot pēc avota, tām oficiāli apstiprināta nosaukuma nav bijis. Tikai 1885. Gada Dobeles miesta plānā var izlasīt senākos tirgus laukumu un 7 pirmo Dobeles ielu nosaukumus. Zemnieku, gada tirgi, lopu tirgi notika mazajās pilsētās, miestos un daudzās muižās vienreiz vai divreiz gadā. Šeit zemnieki pārdeva savus ražojumus, linus, lopus, labību, iegādājās nepieciešamās rūpniecības preces, audumus, nažus, izskaptes, sāli un citus. Gada tirgi bija viena no tām vietām, kur sapulcējušies zemnieki varēja pārunāt un apspriest viņus interesējošos jautājumus. Dobelē augot, 1495. Gadā pēc mestra Valtera von Plettenberga norādījuma cēla baznīcu, kurai līdzās veidojas tirgus laukums. Jau kopš 15. Gadsimta Dobelē regulāri 2 reizes gadā noticis gada tirgus. Sākotnēji baznīcai bijusi tikai tagadējās baznīcas altāra telpas, pie kurām klāt vēlākajos gados piebūvēts tagadējās baznīcas korpus. Baznīca ir vairāk kārt pārbūvēta. Ap baznīcu atradās kapsēta. Tās paplašināšanas iespējas bija visai ierobežotas. To jau ieskāva tirgus laukums un augošā miesta apbūve. Pēc tirgus laukuma izveidošanas radās no laukuma atzarojušās ielas. Tagadējā Viestura iela veda uz pārēju pār upi, Uzvaras iela, laukumu savienoja ar Jelgavas ceļu, Zaļā iela, Zaļās muižas, ceļa sākums. 1824. Gadā Latviešu avīzes 11. Decembra numurā ziņās no Dobeles rakstīja. Tagad kādas 4 nedēļas, kā arī pie mums ar tiesas novēlēšanu, nedēļas tirgus ir tapis iecelts. Šo tirgu tura piekdienās, un mēs nebūtu domājuši, ka šī jaunā lieta tik labi izdodas. Uz šo tirgu savad lopus, lielus kā sīkus, putnus, labību, linus, dzies un visādas citādas nedēļu tirgu preces. Kad pie mums arī kopfmaņa bodas, tad tie, kas mūsu nedēļas tirgu apmeklē, arī tūlīt krājumā visas viņiem vajadzīgās pilsētas preces var dabūt pirkt. Labas un nedaudz dārgākas nekā lielos pilsētos, kur pie īstām durvīm pa sliktiem ceļiem ne alležiņa aiztop. Arī lopu tirgi Dobelē notika parastajā tirgus laukumā, bet tie stipri traucēja iedzīvotāju satiksmi un radīja dažādas neērtības. Jāceras, ka laukumam nebija klājuma un viss ātri pārvērtās dubļos. Mācītājs Augusts Bīlenšteins raksta, ka slapjos pavasaros un rudeņos tirgus laukums bija pārklāts neizbraucamiem dubļiem, un tirgus sievas, kurām vajadzēja iepirkt pārtiku, dabūja līdz tai nokļūt ejam tikai ūdens zābakos. XIX. Gadsimta 80. Un 90. Gados izveidojās šim laika posmam raksturīgā apbūve ap tirgus laukumu – divstāvu nami ar slēgtajiem pagalmiem. Tirgus laukuma apbūve veido gan dzīvojamās, gan saimniecības ēkas. Ēku fasādes veidotas vidēji garas, ar 7 līdz 9 logu asīm.
Pirmajos stāvos atradās veikalu telpas. Fasāžu aptare, apmetums, dažām fasādēm dzeltanu un sarkanu ķieģeļu apšuvums. Līdz Pirmajam pasaules karam Dobeli dēvēja par klusu, mierīgu pilsētiņu, kur ļaudis dzīvo kā dieva ausī. Tikai gada tirgus dienas to pārvērt par ļaužu pūli, kur pirka, pārdeva un priecājās. Tirgotāji braukuši arī no netālās Lietuvas. 20. gadsimta, 20. un 30. gados tirgus dienas bija pirmdienās un ceturtdienās. Norisinājās arī gada tirgi. Tie tika rīkoti ik pa diviem mēnešiem, skaitot no februāra mēneša. 1928. gadā izskan doma, ka tirgus laukums ir par mazu, un to vajag vainu paplašināt vai paredzēt vēl otru. Pēc pilsētas galvas ieteikuma nolēma to paplašināt uz pieguļošās baznīcas zemes rēķina. 20. gadsimta 30. gados pārveido baznīcas valni. Laukumu nolīdzina, atstājot vietu tirgus būdām. Tāpat laukuma vidū ieraka akmens stabus, lai ierobežotu braucējus. Tirgus laukumu klāja apaļo akmeņu bruģis. Laikraksts Dobeles balss 1932. gada 12. maijā rakstīja. Ar baznīcas kalniņa malas norakšanu ievērojami paplašināsies tirgus laukums, tā kā drīz tirdzniekiem lielajās tirgus dienās vairs nebūs jādrūzmējas apkārtējās ielās. Aprīlī bezdarbnieku spēkiem izgāza simtgadīgu koku, saskaņā ar līgumu, ko noslēdz dažus gadus atpakaļ pilsētas pašvaldība ar draudzi. Pēdējai tagadējie sazāģētie koki jānovāc. Pašlaik pilsētas valde beidz norakšanas darbus un uzsāk grantēt norakto gabalu, lai tur veltu tirgus būdas. Pilsēta uzņēmusies uz sava rēķina izbetonēt baznīcas valni, bet tā kā pašlaik pilsētai trūkst līdzekļu, tad nodomāts betonēšanu atlikt uz vēlāku laiku. Tagad apmierinoties ar pagaidu vaļņu uzcelšanu no akmeņiem. Šai lietā vēl ved sarunas ar draudzi. 1932. gada aprīlī, norokot baznīcas valni, strādnieki uzdūrās apbedījumiem. Dobelnieki jau no 1864. gada pārsvarā tika apglabāti jaunveidotajā pilsētas kapsētā, tagadējā Uzvaras ielā. Veidojot jauno baznīcas valni un paplašinot tirgus laukumu, tika attrakti vairāk kā 20 cilvēku apbedījumi. Tos aptuveni varētu datēt ar 17. gadsimta vidu, kapa vietās atrastas monētas no 1646. gada. Par šo avīzēs bija lasāmas briesmu lietas. Ne visi saprata, ka šeit apglabāts veco Dobeles cilvēku mirstīgās atliekas. Daži tās uztvēruši gluži vai kā eksotisks spēļmantas. Vēl nepārabedītie kauli tikuši nepieskatīti bērnu vazāti pa pilsētas ielām. Tirgus laukumā savulaik atradušās arī akas. Tās kalpojušas par iedvesmu mūsdienu strūklakai – aka. Mūsdienu strūklaka novietot vietā, kur arī vēsturiski atradusies ūdens ņemšanas vieta. Bet mazāk zināms, ka laukuma pretējā pusē pie Uzvaras ielas sākuma agrāk atradusies arī otra aka. Pēc Latvijas okupācijas, padomjvaras gados, tirgus laukums zaudēja tirgus funkciju. Kāda gan tirdzniecība, ja individuālā komercprakse praktiski tika likvidēta, tāpat nīcināta zemniecība. Un vispār, tirdzniecība nu ir tikai valsts kultivēta joma. Arī laukuma vārds attiecīgi vairs nedar, un 1951. gadā to pārdēvē par padomju laukumu. 1960. gadā notika laukuma pārbūve. Tika izplēsts vecais tirgus bruģis, veidot asfaltētu ielu. Laukumā 1961. gadā atklāja Ļeņina pieminekli. Laikā, kad Ļeņineklis stāvēja uz no ķieģeļiem mūrētu podestu, asprātīgākie dobelnieki veidojumi iesaukuši par Ļeņinu uz skursteņu. 1964. gada maijā tiek izveidota varoņu aleja ar Dobeles rajonā kritušo Padomju Savienības varoņu fotogrāfijām vitrīnās. Jau nākamajā gadā pie Ļeņina pieminekļa tika iekārtots skvērs. Atbilstoši nosaukumam, nu šeit jāmāršai padomju varas organizētām parādēm.
Atzīmējot lielā oktobra 70. gadskārtu, 20. gadsimta 80. gados, laukumā notika vērienīga pārbūve. Iela tika likvidēta, izbūvēti gājēju celiņi, veidots piemiņas ansamblis 6 1905. Gada revolūcijas dalībniekiem. Jānim un Dāvidam Beikām, Robertam Eihem, Vilim Dermanim, Jānim Lensmanim, Rudolfam Endrupam. Memoriāls tiek svinīgi atklāts 1987. Gada 3. Novembrī. Pārbūves autori, arhitekti Jānis Drippe, Arno Henrichsons un tēlnieks Oļegs Skarainis. Uz atklāšanu ieradās un uzrunu teica arī Latvijas komunistiskās partijas centrālās komitejas sekretārs Anatolijs Gorbunovs. 6 bronzas bareljefu vērtība toreiz bija 480,000 rubļu. Ansambļa izbūve izmaksāja 235,000 rubļu. Presē par pārbūvi rodamas neviennozīmīgas atsaucas. Dobelnieki ne visi ar sajūsmu uzņēma veiktās pārmaiņas. Izskanēja jautājumi, kāpēc laukumā būtībā izbūvēta bedra? Kāpēc bedrē iestādīts ozoliņš? Presē parādījās raksti, kuros apšaubīts arī idejiskais pamats. Vai izvēlētie godināmie mazi īsti ir šo godu pelnījuši? Tāpat memoriāli izvēlētais risinājums padziļinājums laukumā tika nesaudzīgi dēvēts gan par memoriālu ierkumos, gan skābarības bedri. Vietējā laikrakstā dobelnieki pukojās par ietves slīpumiem un memoriālu nepāredzamību. 1990. Gada 28. Septembrī ar 19. Sasaukumu 4. Sesijas lēmumu rajona deputāti nolēma atzīt par spēku zaudējušu Dobeles rajona izpildu komitejas 1983. Gada 21. Marta lēmumu numuru 66 par Dobeles novada revolucionārās kustības un ievērojumu partijas un padomju darbinieku piemiņas saglabāšanu. Bareljefus noņēma. 1991. Gadā tirgus laukums atgūst savu vēsturisko nosaukumu. 20. Gadsimta 90. Gadu beigās nu jau bijušajā piemiņas ansamblī izveidoja vietu kafēnīcē. 2012. Gadā pēc vērienīgas rekonstrukcijas tirgus laukums pilsētas centrā atgūst savu vēsturisko izskatu. Atbilstoši 20. Gadsimta 30. Gadiem, kad tur notika rosīga tirgošanās. Pilsētas centrālais laukums ieguva savu tagadējo, nu jau ikonisko formātu, ne ar vienu citu pilsētu nesajaucamo akas strūklaku un mazajām ūdens straumītēm, kas izšaujas no raupjā bruģa. Aka kalpo gan kā strūklaka, gan kā dzeramā ūdens avots. Akas diametrs sasniedz 10 metrus, augstums ir 4,7 metri. Laukuma rekonstrukcijas autori, SIA darbnīca A projekti un arhitekts Aldis Orniņš. Centrālā elementa akas autori un izpildītāji ir arhitektu kompānija SIA Ivara Šļivkas birojs un metālmākslinieks Gunārs Platpīrs. Tirgus laukums arī mūsdienās turpina būt pilsētas sirds, kurā noris lieli un mazi pasākumi – tirdziņi, koncerti un pilsētas svētki. Ne uzbērumi, ne bedres vai memoriāli vairs netraucē pilsētnieku gaitām.